Mēs sāksim dievkalpojumu tāpat kā parasti mēs lūksim, lai Dievs nāk un ir šeit, un mēs ticam, ka viņš to arī dar, jo kur divi vai trīs ir viņa vārdā, tur viņš ir mūsu vidū, un paldies Dievam, ka viņš nav cilvēks, un viņš ir uzticams vienmēr. Un tāpēc mēs arī ar prieku un pateicību nākam, un slavēsim viņu, mēs klausīsimies Dievu vārdu, mēs būsim sadraudzībā gan šeit, gan tur, un paldies Dievam, ka mums arī šī diena ir dot tāda. Tāpēc aicinu, ka jūs pieņemties lūkšanā un pēc tam, protams, arī no sirds varam kopā slavēt, pateikties Dievam. Jā, labi. Debes Tēvs, Jēzus Kristus vārdā mēs nākam Tavā priekšā, kungs, ticot, kungs, ka Tev ir labs prāts, Tēvs, uz mums, kungs, ka Tev ir sagatavots labas lietas, Tēvs, saviem bērniem, kungs, un mēs arī no sirds pasakamies, Dievs, ka mēs varam pie Tevis pienākt katru brīdi, Debes Tēvs. Paldies Tev, kungs, ka nekas mums nešķir no Tevis vairs, kungs, nekāda augstuma, ne dziļuma, ne varas, ne spēka, kungs, jo Tu esi visu jau paveicis, Tu esi dāvājis mums savu dēlu, Jēzus Kristu, par mums katru, Tēvs, un mēs varam būt tīri Tavā priekšā. Paldies Tev, Tēvs, par Tavu mīlestību, par Tavu žēlstību, kungs, ko Tu parādīji pret mums katru, un katru dienu, Tēvs, tā ir pieejama mums, Dievs. Paldies, kungs, par to prieku, ko tu dod tās ticēt un paļauties uz tevi, kungs, jo tu esi varens Dievs. Kungs, tiešām tu esi sākums un gals, tu esi Dievs, kas radī jaunas lietas, kungs, kas atklāja visas dziļumas tās un izpētīja sirds Dievs. Paldies, Dievs, ka nekas nav apslēpts tavā priekšā un arī mēs, kungs, šorīt atnākam, kādi mēs esam, kungs, pie tevis. Dabas Tēvs, uzticoties Tev, kungs, ka Tu darīsi, ka Tu būsi Dievs, kas ir klāt, kas esi klāt un, kungs, ka Tev nav vienalga tās. Mēs, kungs, uzticam visu šo laiku Tev. Mēs uzticam, kungs, viss, kas notiks no pirmā līdz pēdējām Tevs. Kungs, paļaujamies, ka Tu nāc arī tālāk, un kungs, būs ar mums šai dienā Tevs un šai nākamā nedēļā, kungs. Dievs, paldies, ka Tu, kungs, esi uzticams. Paldies Tev, Tevs. Slavējam Tev un pasakamies, kungs. Dievs, dod mums atvērts sirds, atvērts prāts, kungs, lai dzirdētu, kas ir no Tevis, Tevs, to saprast, to pieņemt, kungs, lai tas ir dzīves mūsu dzīvēs, lai tas piepildas pie mums katru Tevs. Viss gods un slāv Tev, Tevs. Jēzus Kristus vārdā, Tevs. Paldies Tev. Cerībā, kas neizsīs, mīlestībā neviltotā, Tu draugs uzticamā. Man stāvs nu redzu es, mans pestītāj nu esmu brīvs no nāves. Mierā tieniņš mīloš tās, līdz kas pastāv mūžīgi. Kāds esi tu.
nav neviens, kāds esi tu. Dabas tās tiešām, ka nav neviena, kungs, tāds, kāds esi tu tās. Kungs, mēs tāpēc pateicībā, kungs, nākam tās. Kungs, un lūdzam, lai tu svētī, kungs, arī šo laikums, kad klausīsimies tavu vārdu, dabas tās. Lai, kungs, tas būtu patiesi dzīves tās, lai, kungs, viss, kas tiks dalīts, līdzdalīts tās, lai nāk no tevis. Un, kungs, lai tas paliek tās mūsos, kungs, lai tas nes augļas, kungs, lai mēs to protam tās dot tālāk. Kungs, svētī savu vārdu, kungs, svētī, kungs, to tās tiešām, ka tas vienmēr ir, kungs, patiesis un ass abās pusēs griezīgs zolens, kungs, kas pāršķeļ, kungs, dvēseli, miesu, tās prātas, smadzenes, kungs, Dievs, un paldies Tev, kungs, ka tas mums ir pieejams, ka tas mums ir klausāms, Dievs, kungs, un ļauj mums, kungs, mainīties. Palīdz tās mums šajā lietā, kungs, ka mēs pieņemam lietas, kungs, ko saka Tavs vārds tās, un ka mēs tās nopietni ņemam vērā, kungs, un tās pārdomājam, kungs. Dabas Tavs, lai tiešām Tavs vārds ir turēts svēts arī mūsu vidū, kungs, arī šajā brīdī Tavs lūdzam Tev. Jēzus vārdā, kungs.